Re, viss ēters ir te! Pagājušajā darba nedēļā 42% no Latvijā reģistrētajiem ar Covid inficētajiem ir bijuši bērni un jaunieši, vecumā līdz 19 gadiem. Un šos datus apkopoja Slimību profilakses un kontroles centrs. Īpaši augsta saslimstība ir pierīgā, tomēr arī citur Latvijā daudz skolēnu atrodas karantīnā, piemēram, Liepājā tā noteikta 74 klasēm. Jā, un reizi vien jau izskanējušas bažas, ka tik plaša infekcijas izplatība var novest arī pie tā, ka atsevišķās skolās pietrūks skolotāju klātienes mācībām, ja viņi būs kontaktpersonas vai arī paši saslimuši. Cik lielā mērā tās ir bažas vai jau dzīves īstenība, to pārunāsim ar Izglītības vadītāju asociācijas valdes priekšsēdi Rudolfu Kalvānu. Labrīt! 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 Labrīt. Un temats no diena ir akūts, nevelti, mazākā nedēļa. Pēc tikšanās šajā studijā ar jums esam nolēmuši atkal tikties. Paldies, katrā iespēja atnākt. Lai saprastu tās situācijas izmaiņas un skolu iespējas galu galā, kāda tad ir pašreizējā aina, kā jūs to iezīmētu? Vai liela daļa jau mācās attālināti, jau diezgan sarežģīti paliek to visu menedžēt? Kā pat laban ir? Jā, ļoti, ļoti strauji šis vīrus ir skāris skolu tīklu, it sevišķi atsākoties šim otrajam semestrim. Nu, pilnīgi acīm redzami, agresīvi. Viņš ir ienācis skolās, to var kaut vai es varu teiksim, ilustrēt pēc savas vadītās skolas Siguldas novadā. Ja decembris bija tāds klusāks, mierīgs, tad pēkšņi kaut kas ar janvāri sāka, kā saka, skolēni birt karantīnā, viena, otra, trešā klase. Šeit gan tas pozitīvais ir, ka patiesībā, jāsaka tā, jāpiesiet šeit pie stikla, bet nu, skolotāji nemaz tā neslimo. Tie, kuriem visbiežāk ir šo te pozitīvo infekcijas testu rezultāti, ir tieši jaunieši. Līdz ar to ļoti ir jāmenedžē šobrīd klases, ir milzīgs sloks, tas ir skārs pilnīgi visas skolas, tai skaitā arī profesionālu izglītību. Faktiski mēs šobrīd aktīvi izmantojam šo te saucamo ikrīta testēšanu un sižeta, teiksim, sarunas pieteikumā jūs minējāt šī atgriešanās no karantīnas. Jā, tad nu, šobrīd šī iespēja ir dota, tātad personas var atgriezties un turpināt klātienes mācības no rīta testējoties. Jā, tas ir šausmīgs sloks, bet, protams, mēs to izmantojam. Šeit gan vislielākā joprojām problēma ir saistīta ar pirmsskolas izglītību. Un te ir viens juridisks kāzus, kas ir radījis, es teikšu tā, ļoti lielu spriedzi pirmsskolu vadītājām. Un jāsaka tā, ka cieši arī pastarpināt izglītības pārvalžu kolēģi. Mēs esam ļoti empātiski arī pret viņiem, jo pie viņiem vēršas ar padomu. Viņiem jāmēģina tulkot būt tam mediātoram starp izglītības zinātnes ministriju un starp vecākiem. Tāpēc, ka sadurās divas normas, kur it kā šķietami pirmsskolā bērns, piemēram, varētu atgriezties klātienē katru rītu testējoties vai arī, teiksim, pēc desmitās dienas, piemēram. Ja? Un, protams, šī te pirmā opcija testiem šobrīd nav realitātē iespējama, taču tiesību aktos tā kā it kā viņi pastāv, un te sāks atkal spiediens, diemžēl, no ģimenēm. Viņas, protams, sev subjektīvi ērtāk pa labu mēģina tulkot, mēģina neizpratnē diezgan tādu nu, spriedzi kāpināt kolēģiem. Tāpēc virkne šo te procesu sakārtot šonedēļ. Mēs esam jau vienojušies ar Izglītības zinātnes ministriju un arī ar Veselības ministriju. Varēsiet Pauļu kungam šo pajautāt, ka virkni tādu it kā sīkumu, bet mums direktoriem, vadītājiem ļoti kritisku momentu šonedēļ plānot skatīt ministru kabinetā un cerams, kad arī apstiprināt. Tajā skaitā paaugstināt mūsu lēmuma autonomiju, nevis vairs tur viena trešdaļa klases un tad tur kaut ko menedžējam, bet tas tur arī, kur tiesības sargs bija iesaistīts, jā, tātad ļaut mums pilnībā lēmt par šiem te hibrīdu modeļiem, visa klase attālināt, klašu grupa attālināt. Tāpēc, ka operatīvi aptaujājot skolu direktorus, kļuva pilnīgi skaidrs, ka puse
ir par to, lai kaut kādā šobrīd kombinācijā pāriet uz attālinātajām mācībām. Vai nu īsumā visu sistēmu, nu tādu kā pauzi ieturētu, it kā tā kā izņemtu ārā no tās aprites. Tāda restartu zināmu, ja uztaisītu. Jā, nu varbūt tāda, nu tā ir, protams, jāsaprot tāda direktoru, mēs neesam ne epidemiologi, ne virusologi, jā, bet nu tā mūsu kolēģiem šķiet. Vai arī tas ir, tā ir šobrīd pārēj uz attālinātām mācībām 7-12 posmā, jā, vai kādas citas kombinācijas. Otra puse direktoru šobrīd uzskata, ka process ir pilnīgi menedžējams, jā, nu, līdz ar to tāda ļoti liela polarizācija. Tieši tāpēc ir svarīgi šo autonomiju mūsu lēmumiem vēl palielināt, un mēs to ļoti labi spēsim izdarīt. Tad, kad nespēsim, mēs pieņemsim šos lēmumus lokāli, nu, un arī skaidrosim sabiedrībai. To viss būs kārtībā, jo nu, jums jāsaprot, ka tāda šobrīd arī tie skolēni un skolotāji šausmīgi raustās. Tad viņš ir mājās, tad viņš ir skolā. Es tieši domāju par skolotājiem. Piemēram, ja viņam daļa klases ir karantīnā, kaut kur pa mājām, daļa iespējams, ja izmanto šo modeli, kad var testēties un būt klātienē, ir uz vietas. Kā tad kaut kas, viņš ir divas paralēlas plūsmas pasniedz? Viņš nevar sagatavot gan attālināti. Reizē ekrāna bērniem un reizē klātienes bērniem? Nu, viņš mēģina tieši šādi. Mēs esam klātienē un tur tiek strīmots. Kāds skatās. Jā, kāds skatās un pat kaut ko no tās puses kaut kādu jautājumu uzdod. Bet jūs saprotat, nu, ilgtēt, nu, tādā pat vidējā termiņā, skolotājiem ir milzīga slodze ar šo, jo pirmkārt tas tomēr prasa, viņam nav šāda skaista studija, kur viss ir sagatavots. Viņam tas vienam pašam visi jāsagatavo. Jāsagatavo, jāpieslēdz, jāsaslēdz skaņa, attēls, komunikācija, uzdevumi digitālā formātā, klātienē, fiziskā formātā, lapās. Tālāk kavētāji, kuri ir pieslēgušies, kuri nav klasē, kuri ir klasē. Divi okay. Dažādi kavēšanas vēl nu, uzskaits kārtības, ja, klātienes kavētājs un neklātienes kavētājs. Nu, jā, jo principā tā ir viena stunda ir viena. Mm. Un tas nav reāli menedžējams ilgtermiņā, nu šādi ilgi plosīties nav iespējams. Jūs teicāt šonadēļ diezgan daudz kam ir jāizšķiras arī attiecībā uz šo direktora autonomijas lēmumu autonomijas celšanu, kas precīzi ir tas, ko jūs tad varbūt noformulējot prasāt un cerat sagaidīt. Pirmkārt, mēs prasām sakārtot tiesisko kolīziju šobrīd starp tā saucamā ārkārtas rīkojumu un epidemioloģiskajiem ministru kabineta noteikumiem. Nu, jo, piemēram, ja es tīri, lai cilvēki saprastu, ja bērndārza čatiņā kāds vecās uzraksta, bet kā es pati nopirkšu testus, iedošu līdz, testējiet katru rītu manu bērnu, jo likums to atļauj. Respektīvi sakārtot, lai ar šādām prasībām neietu pie audzinātājiem, kuram jau ir miljonas citi pienākumi, ja, jo principā praktiski to ar 24 izdarīt bērniem vienkārši nevar. Jā, ļoti laba precīza ilustrācija. Tā vēl būtu vēl normāla parādība, teiksim, šobrīd arī tiek vienkārši prasīts, lai to pirmsskola dara. Es netaisos neko pat pirkt, jā. Tātad tas tiks sakārtots, jo joprojām mums ir diskusijas, diemžēl, nozarē. Mums ir divi normatīvi akti, tas rīkojums par ārkārtas un tie epidemioloģiskie noteikumi. Un vienmēr te filozofē par to, nu, kurš tad ir spēcīgāks normatīvais akts un kā līdzīgas normas tagad tulko. To jūs Pavļut kungam arī varat akcentēt. Tad to mēs arī neesam tikuši galā. Otrs ir palielināt šo te direktoru lēmumu autonomiju par attālināto mācību uzsākšanu un noslēgšanu epidemioloģiskajos drošības noteikumos. Nu, un tur ir šādas tādas nianses par iziešanu no karantīnas, kas arī šonedēļ sagatavots. Veselības ministrijas kolēģi aktīvi strādā kopā ar Izglītības zinātnes ministriju un mums sociālajiem partneriem. Principā mēs gandrīz ikdienas pārdienas režīmā nepārtrauktu komunicējam, lai sasinkronizētu viedokļus. Tā kā darba netrūkst. Un, nu, jā, es jūtu līdzi saviem kolēģiem. Mums, piemēram, Siguldas novadā arī Krimuldas pusē, diemžēl, bija gadījums, kur visai vidusskolai bija jāpāriet attālinātajā režīmā. Rīgā
ir ļoti smaga situācija. Tā skaitā tas nav jauns, ka laboratorijas netiek galā un uz metropoli ir milzīgs spiediens attiecībā uz šo te skrīningu un šo te atgriešanos no karantīnas. Labā ziņa, ka jā, mēs redzam tik tiešām, tu pēc tā Omikrona it kā ātrāk atgriezies sistēmā, tāpēc arī pirms mūsu sarunas ziņās nebija tas sloks minēts par tieši stacionētiem pacientiem. Jā, bet mums, kas ir tajā menedžējamajā pusē, tātad mēs menedžējam šo mazo aiziešanu, mazo atgriešanos vienalga, beigās tie 100 000 tāpat jau viņi šausmīgu slogu uz skolām izdara. Kā jūs teicāt, tā tiesisko aktu kolīzijas un autonomijas jautājums un iespēja to visu vēl skolotājiem par pedagoģiju un par mācību procesu domājot arī vēl salīt kopā. Lielas paldies par informāciju un paldies. Par interviju. Tik tālu noteikti arī ministra kungam pēc maz brītiņu varēsim šo to jautāt tālāk. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Rudolfs Kalvāns, tātad izglītības vadītāju asociācijas vadītājs un arī Siguldas valsts gimnāzijas direktors.